お前はもう死んでいる。何？おわたくび！Fuck this is so big as Jesus Christ. Sleeping, давай полоть эту гад меня педя ты. Педя ты сегодня. Я знаю, у шоп ты сма. Сорок. What do you mean? Что? What the fuck is this? Mamu! Show me Vinhas! Ei, bro, no cu de! Responde, responde! Mario, pera! Dá pra pisar, papo! Casmani Adare! Casmani Adare! Oh! Davai, es tik ārā! Auzā iebraucu iekšā, neredzēju. Auzā? Jā. Auzā, kas tas tas ir? What the fuck? Pagriezīs pie tā mašīna! Auzā, kas ir tāds pie vēlna, ko viņš ir brauc? Auzā, tev ir purna? Man nav purna mašīnai, man nav viens rītens. Jā, man nesaudā bišķi. Es no smiekliem avarēju. Cauri. Kas tev par situāciju ir? Ai, leģendārākās reakcijas kā vienmēr. Viņš uz nepareizo pusi, brāk. Es nekad. Paņem kompas rokās. Kā es zinu, kurš tur ir nārti? Šī tas te, kur mēs pieparkojāmies. Kas tepat? Es to kompas... Nē, tev vajag. Kas man vajag? Tas ir pulkstenis, kur tu skaties. Jesus. Gati. Nē, es nevaru man... Oh my god. Kas ar kombainu? Ar virtuves kombainu? Ei, tu dirs s**š, to trasi vienā līmenī. There's no way he's gonna be. Ceim, tu līd mūķi. Ei, tu dirs, tu kurš s**s? Nu, es nevaru, nu, es nevaru, nu, vienkārši s**s. Kā tu saņemies, jā? Nā, nebūs. Tu vari normāli padirst, bļaļ, bez psihošanas? Jesus! Kur tu viņas glabā? Tur... Es redzu, jā. Tur, kur tu redzēsi, jā. Speed, tur speed, jā? Ui, man aizdegās viņš! Ej, ko tu dara? Nesprom. Es mirstu? Mums kuģis smirst. Tu joko? Šis slīgs tas kuģis? Jā, viņš deg. Ej, dirst. Forši, es dar tevīm skatījos čatā un iebraucu pļavā. Nē, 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 video. Forši, es gan izgovi nobraucu. Puišals, Ej, tu puišals. Aizbrauca, Nu, Tad tu čuvaks mugurā? Nu, Ja tu nevar spēlēt, tad nespēlē! Nu es nevaru, nu kāpēc? Nu mēs vienkārši traucam, nu kāpēc? Nu Ziemiču vispār vajag banot! Brēc, tu puses nezinu! Ziemiču, es tev sikaptā redzējuši uz ielu, es tev nobraukšu! Es tev vienkārši nobraukšu! Es naturāli paņemšu Opel, nopirkšu un tev nobraukšu! Tev būs kauns, ka tu būs nobraukts ar Opelu! Čats, nu kas man ir? Kur tur esi? Nu tu vajadz ievēlties! Nu vienkārši... Kāds ir ies, kas ir... Nu nē, Jūri, brūk! Nu, Jūri! Kāds ir ies! Negribu! Labi! Katrs sagriezt kuģi. Bļaļ, tu man neiemet ar to sūdu. Es negribēju! Bļaļ, es tik tālu! Es speciāli atlaidu vaļā! Ņem, ņēma atslīciņu! Abi dzīvi Latvijas lēca! Malta jūru zaļo zemi! Abi dzīvi Latvijas lēca! Vārts uzrāt jūsu.
Pablito Escobaris. Pablito. Ok. Lieliski. A few moments later. Obrals. Negribu atsūtīt bildi, ko viņš ir izdarījis pie savu datoru setupa. Ir diezgan irtīgi slikti, man liekas viņam. Citādāk. Neredz vēl. Nekās. Redzi? O, nē, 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 nē! Tu cirst! Boļāds! O, nē!